esi dzīvs, tu esi dzīvs, viens dzīvs, vēl ir brīvs. Vienā vieta uz priekšu vēl brīva, uz priekšu vēl brīva. Tad vēl Uldis Dumps bija 30 tūnu gadus vecs aktieris. Es biju pavisam jauns un zaļš. Un tad bija teātra noteikumi, ka jābūt krustēvam. Un tad katrs jaunais meklēja, nu kas varētu būt līdzīgs mazliet tev pašam pēc rakstura. Un tad man ienāca prātā tieši Uldis, kurš bija ļoti redzams aktieris jau tajā laikā. Uldis nekad nemeklēja vietu centrā. Centrs pats viņu atrada. Pirmā satikšanās man ar viņu bija, ka es ienācu Nacionālajā teātrī. Tā bija pirmā izrāde, kur mēs spēlējām kopā. Tā bija mazā zāle, vecākais dēls. Pēc šīs izrādes es arī nolēmu viņu uzrunāt, nu, vai viņš negribētu būt man krustēvs. Viņš zina, kādi ir cilvēki. Tūlīt sāks runāt, ka es esmu noguris, piemenies vēl manus gadus. Jā, tu zini, viņi tagad skaita manus gadus. Uldi, ir viens skaists dzejolis, ko tu noteikti neesi dzirdējis, bet tev vajadzētu patikt. Var gadu nasta plecus saliekt, bet sirdinē tā mūžam jauna paliek. Daudz laimes tev dzimšanas dienā, mīļa Uldi. Nu, tad krustēv tev dziesma, kuras tev ļoti patīk. Lopsi bija puika mūsu dumpis, tikai maza augumiņ. Lopsi bija puika mūsu dumpis, tikai maza augumiņ. Paņem buteļonku tarbā, rāpja smiļņa mugurā. Labi, un tad dziesma aiziet tālāk. Un, Uldi, man tas novēlējums tev, lai kāds no labiem mecenātiem vai labiem cilvēkiem tev uz taviem svētkiem uzdāvinātu tev kruīz ceļojumu ar prāmi apkārt pasaulē. Jo es zinu, ka tev ļoti, ļoti patīk ceļot. Un tu neaizmirsti, ka ar krustdēli ir daudz jautrāk braukt. Tā kā sveiciens tev svētkos. Kur koki visstaltākie? Kur mākoņi visbaltākie? Kur putni dzied visskaļāk un pļavas zied viskošāk? Uldi. Sūtu tev sveicienus no tavām bērnības takām. Novēlu tev saglabāt to tavu zemgales mieru, pārliecību un brangumu. Daudz laimes dzimšanas dienā, krustēm! Kopš augusta šajā mājā ir notikuši visādi zila brīnumi. Ir bijušas dažādas runas, sarunas, pārunas, aprunas. Beidzot arī mēs Nacionālā teātra aktieri esam izdomājuši teikt savu vārdu. Ticiet, šovakar, 7:00 vakarā, Latvijas Nacionālajā teātrī būs Dumps. Saturieties, turiet acis savas svaļā. Tas būs interesanti.